Ieklausieties rūpīgi. Leipzig's good finish from the Estonian. Leipzig's good finish from the Estonian. What? Bro, what are you talking about, man? Sveicināt vēl draugi. Lieliski apvienoto Arābu Emirātu tūras pirmā posmā aizdīja Emīls Liepiņš, kurš vējanos laikapstākļos jutās kā zivs ūdenī, noturējās līderu grupā un finišēja 4. Vietā sprintā. Uzaudzis dobelē un trenējoties diezgan bieži Zemgales līdzinumā, sānojuši viņam noteikti nav sveši iedziens. Man ir savs Kārlis Ozols un es analizējuši, kas tad notika pirmajā sacensību posmā. 112 km pirms finiša pamatīgu tempu sāk kurināt tumši zilajās formās starp tie Dekūni Kvikstep braucēji, kas arī praktiski iešīra sacensību likteni. Pateicoties labai pozīcijas izvēlei, Emīlam izdevās noturēties līderu grupā. Un atēlā iespējams redzēt, ka trīs Trek Segafredo braucēji atradās grupas priekšgalā, un ka pelotons sāk dalīties, viņi visi trīs noturējās līderu grupā. Un es no šiem trim braucējiem Emīls Liepiņš, bet man ļoti grūti viņus atšķirt, bet īpaši no šāda skatu punkta, kad viņi izstāst lielām visi vienādi. Pārējie divi komandas biedri, kas bija līderi grupā, bija Kjels Reidžanens amerikānis un 20 gadu vecais dāņu talants Matijas Skelmusi, kas pievienojās komandai tieši šo sezonu. Jā, tā kā viņš, liekas, iespējams, ka viņš debitēja pa šajās sacensībās, jā, pasaules tūrē. Posma profils bija līdzināks par pankūku, un tas bija paredzēts sprinteriem, tomēr sānojuši iejaucās daudz komandu plānos. Sekotāju grupās palika daudz atdošie sprinteri, kā Paskals Akermans, Sams Bennets, Kēlaps Juvens un pats svarīgākais. Sekotāju grupās arī palika Emīla Liepiņa komandas sprint līderis Mateo Meschetti, kas nozīmē, ka Emīlam bija iespēja cīnties par rezultātu, jo līderi grupā bija trīs Trek Segafredo braucēji un Emīls starp viņiem bija labākais sprinteris. Pēc finiša uzreiz izdevās sazināties man ar Emīlu, kurš arī vairāk pastāstīs par to, kā viņam gāja sacensībās. Kad sazvanīja, viņš jau atradās komandas džipā, jo autobusu uz apvienotā Arābu Emirātu tūri nevar līdzā izvest, ir ļoti grūti. Audio kvalitāte varbūt nav tāda labākā, bet kā saka, tad saturs ir karalisti, klausieties. Es biju labā pozīcijā, baigā cīņa pozīcija bija un sanāca būt priekšā, tā kā mēs 26 cilvēki aizbraucām projām. Pirms apļiem bija, nu, karot gonka bija nenormāla smaga, visu laiku pilnā ručkārējā. Tā, kad neatpūtās nevienā brīdī. Daži atpalika, man liekas, beigās mēs bijām kā 20 palikuši. Nezinu precīzi, bet jā. Tur visu laiku kā veļas mašīnai iet, nenormāla cīņa. Kā, tā kā uz finišu apmēram iet, visu laiku cīņa. Un tad, jā, viss sadalās. Un vienkārši pa visu. 10 km pirms finišā līderi grupas sāk aktivizēties un bija vairāk uzbrukumi. Tomēr neviens no tiem nebija veiksmīgs. Īpaši daudz uzbruka Kvikse komandas braucē, jo viņu sprint līderis Sams Bennets nebija šajā grupā. Viņa ātrākais vīrs bija Mihails Morkovs šajā grupā, kurš ir galvenais Benneta palīgs sprintos. Bet viņam nebija tās lielākās izredzes uzvarēt, jo grupā arī atradās tāds braucējs kā Matthew Van Der Poels, kurš nav salīdzinoši mazas braucēja grupas, ir īpaši smagās sacensībās, ir grūti apturams. Arī grupā bija Jumbo Visma sprinteris Dāvids Dekers, Nīderlandietis, kurš šajās sacensībās arī debitēja komandā. Un ja viņa uzvārds liekas pazīstams, tad jā, viņš ir dēls arī Ērikam Dekeram, kurš bija viens no labākiem nīderlandiešu braucējiem 90. un 2000. Gadu sākumā. Un, ja nemaldos, tad Arvis Pizikas ar Ēriku Dekaru brauc vienā komandā 1995. Gadā, Novel, un no 1996. Līdz 1997. Viņš arī brauc kopā ar Arvi Piziku Rabobank komandā. Tieši, kad vienkārši jau pilnīgi slimnīts, jo bija nenormāli grūti. Un finišā, jā, nu, es biju domājis, ka būs daudzi tā kā atkaušanās mēģinājumi beigās, bet tur bija tikai kādi divi, jo visi bija vienkārši pilnīgi un galīgi metam jau. Tā kā, jā, tas Van Der Poels jau arī bija kritīgi sakurs, bet nu, Van Der Poels ir Van Der Poels. Finiš bija vienkārši, kā sakos, ķer. Es izvēlējos drusku nepareizu pozīciju, vēju pusē sāku, bet nu, nevar vienmēr būt perfektā pozīcijā. Un tādēļ arī varbūt nesanāca top 3, bet ceturtā vieta arī diezgan labi Voltur Gonka, jo Voltur Gonka ir Voltur Gonka un
Kā jau redzēt, pirms finiša Emils jau ir izvirzījies grupas priekšžēlā. Jā, šeit jau viņš virzās aiz Matthew Van Der Poola rata. Es posmu uzvarētāja. Matthew Van Der Pools jau sāka attraukties no Emīla, viņš sāka sprintot. Un starp Emīlu un Van Der Poola iespraucās Dāvids Dekers, Jumbo Visma braucējs. Tagad Emīls ir ieņēmis vietu aiz Dāvida Dekera rata. Emīls cenš viņam turēties pretī, sēž aizvējā un tagad arī iznāk ar no aizvēja, sāka sprintot. Un kā redzēt, jā, tad pēdējos metros viņš zaudēja varbūt trešo vietu, jo Mihails Morkovs viņu par matu tiesu, tiešām varbūt tur šie dažu centimetrus apdzina viņu, un Emīls finišēja ceturtais, jā, uzvarēja posmā Matthew Van Der Pools, otrais Dāvids Dekers, un dodas atskaņošu Eurosport komentētāju vārdus, tikai ieklausīties rūpīgi. Leifert's good finish from the Estonian. Leifert's good finish from the Estonian. What? Bro, what are you talking about, man? Komentētājs, kurš to pateica, laikam ir Cartons Currys. Bet tiešām es to dzirdēju. Jā, interesanti, Emīls, ka nosauks par Igauni. Kaut kas jauns priekš manis, varbūt Toms, ko viņš varbūt arī kļūst par Igauni, un Chris Neilands man nezinot, un Emīls, ja tas mainīs savu pilsonību uz Igaunijas, varbūt to arī pateikt, jo es tiešām biju diezgan šokēts, ka es dzirdēju, ka tas Igaunis. Paldies, ka nosieties šo video analīzi. Varbūt tā ir pilota versija, varbūt man nesenās. Jā, labprāt dzirdēt, kas jums patika, kas jums varbūt nepatika. Vai jūs vēlaties turpmāk redzēt šādus video? Varbūt, jo iespējams, jūs vēlaties redzēt varbūt, video no 90. Gadiem, pienāk kā Piotrs Grūmovs uzvar divos Tour de France posmos, vai Romāns Sainšteins 2001. Gadā Parīzē ieņem trešo vietu, vai arī uzvar pasaules čempionātā 2000. Gadā, kas ir... ko jau redzējuši gan jau visi, bet nu, cerams, ka jums patika, un cerams arī, ka latviešu liftiembraucēji radīs arvien labākus rezultātus, lai būtu vairāk iemeslu taisīt šādus video apskats, kurā varbūt es vairāk uzmanības pievēršu tieši latviešu liftiembraucējus ārzemi, jā, varbūt kaut ko es nepateicu, varbūt kaut ko par mans pateicu, bet tieši vairāk koncentrējos tieši Emīla Liepiņa, tikai paldies, ka skatījāties, un cerams, ka jums patika.